Re, viss ēters ir te! Tiešām, kā tad gaidāmo ziemas sezonu iezīmē šis būtiskais cenu pieaugums apkurei, to prognozē Rīgas namu pārvaldniekā. Protams, to mēs tūlītdaļ arī pārnāsim ar Rīgas namu pārvaldnieku valdes priekšsēdētāju Ronaldu Neimani. Labrīt! Labrīt! Protams, ka ikviena pašvaldība izjūta gan šo enerģijas cenu kāpumu kopumā, kas ir gan elektrība, gan gāze, bet šeit par apkuri, ja mēs runājam, tad Rīgā īpaši stāsts, tad tomēr tie tarifi jūtami iet uz augšu. Kā jūs paredzat, kā jūs izjutīsit savā darbā tiešām šo tarifu kāpumu? Arī rēķinoties ar iedzīvotāju iespējām samaksāt rēķinu? Viennozīmīgi, ka rēķinamies, ka iedzīvotāju maksātspēja samazināsies, jo šobrīd aug ne tikai siltuma enerģijas tarifs, aug arī degvielas, pārtikas, cita energu nesēja cena, tā kā ļoti šaubos, vai mūsu klientu maksātspēja spēs augt un sekot patēriņu grozu cenas pieaugumam. Ja mēs runājam tādos absolūtos skaitļos, pieņemsim cilvēkam ikmēneša rēķins par apkuri ir pat labam 100 eiro, tad nākamēnesi un uz jauno gadu cik tas būs? Tad jūs jau paši atbildējāt, 30% vairāk, bet jau šobrīd mēs strādājam 130. Intensīvi. Plus mīnus. Rīgas siltums piestāda siltuma enerģijas rēķina, nevis Rīgas namu pārvaldnieks. Tā kā ir jāmeklē risinājumi. Rīgas domē ir vairākas atbalsta programmas sociālās, kuras mēs jau gadu piedāvājām saviem klientiem. Tas ir viens no risinājumiem. Otru risinājumu redzam jau, ko arī divus gadus izmantojam, ir iespēja nepiemērot sodu naudas vai kājējiem naudas mūsu klientiem, kas kavē rēķina apmaksu. Vai to kaut kā var diferencēt? Jo es pieļauju, ka tomēr, tā ir man tikai tāda aplēse, bet gan jau, ka ir cilvēki, kuri vai nu aizmirst, vai varbūt tā brīvāk izturas pret rēķinu laicīgu nomaksāšanu, ir tāda, kam tiešām spiedīga situācija neļauj tos laicīgi samaksāt un ir jāklēr pēdējā līdzekļa, lai varētu šo savu pienākumu sekt, vai tur var tad kuriem piemērot? Ir grūti diferencēt. Mums ir ļoti liels klients skaits, apmēram 150 tūkstoši, tā kā ir ļoti grūti diferencēt, kurš ir ļaunprātīgs nemaksātājs, kurš ir vienkārši īslaicīgās problēmās, bet iepriekšējā gada laikā ļoti intensīvi strādājot ar parādniekiem. Mēs šo apkuras uzsākšanas parādu esam tradicionālo 2,5 miljonu, esam samazinājuši uz 0,5 miljonu, 0,6, bet mēs redzam, ka arī šis aktīvais darbs ar parādniekiem pilnībā neatrisina šo sezonas uzsākšanas apkuras parādu. Un tad šī problēma ar parādiem, kas neļauj Rīgā pilnvērtīgi un vienlaicīgi uzsākt apkuri, par spīti Rīgas nama pārvaldnieku, es gribētu teikt, kliekšanai visu pēdējo gadu nav pavirzījusies uz priekšu, jo normatīvais regulējums siltuma piegādē ir veidojies vairāk ilgas gadus atpakaļ, ir pretrunā ar patērētāju interesēm, ir monopola siltuma ražotāju interesēs un ļauj, teiksim, nepieslēgt māju apkurei, ja mājā ir, teiksim, viens vai nedaudz dzīvokļi, kas nav samaksājuši pēdējo sezonu. Bet skatījumā, kāds būtu risinājums? Jo tiešām tas vienkārši nav godīgi, ka cilvēks, kurš maksā katru mēnesi ļoti apzinīgi un nekad neveido parādus, pēc tam salst savā dzīvoklī, jo kāda parādnieka dēļ tajā mājā vienkārši nepieslēgt laiku. Es varu konkrēti pateikt apjoms. Teiksim, Rīgas siltums, izmantojot šo esošo normatīvo regulējumu pilnā apmērā, viņi šobrīd kā parādnieki ir kļuvuši 531 māju, kuros ir vairāk kā 22 tūkstoši dzīvokļi. Mēs rēķinām, ka šobrīd šādas sociāli bezatbildīgas pieejas dēļ salst apmēram 40 līdz 60 tūkstoši mūsu klientu. Tas ir 22 tūkstoši dzīvokļi, no kuriem parādi ir tikai apmēram 1700 dzīvokļos. Un lielākā daļa šo parādu nav lielāka pa 3%, 3-5% no iepriekšējās sezonas apkuras rēķina, tad tie ir nebūtiski parādi. Mūsuprāt, ir vajadzīgs grozījums normatīvajā regulējumā, ka siltuma piegādātājs, monopolists parasti nedrīkst atteikt apkuras pieslēgšanu, ja parāds nav lielāks par 3 vai 5% no iepriekšējās sezonas un nav vecāks par, teiksim, pusgadu. Tie ir mūsu priekšlikumi. Bet tajā pat laikā, ja tas parāds, teiksim, māja kopumā ir lielāks, bet tāpat tur dzīvo cilvēki, kuri
maksā. Viņi ir cietēji šajā situācijā. Mums arī ir ziņas no mūsu skatītājiem, ka viņi ir burtiski draudu vēstules saņēmuši no Rīgas nama pārvaldiem, kaut gan viņi ir apzinīgi maksātāji. Un viņi nekādus parādus nav taisījuši. Viņiem draud, kā viņiem rīkoties? Patreiz šajās jūs minētajās it kā draudu vēstulēs, tas nav draudu vēstules, tas ir runa ir par šiem 500 mājām, kuras Rīgas siltums atsakās pieslēgt. Mēs esam griezušies pie iedzīvotājiem ar piedāvājumu vainu lemt par mājas uzkrājumu novirzīšanu parādu sekšanai vai arī maksāt, kas ir novitāte, avans rēķinus. Tas nozīmē, ka iedzīvotājs, kuram, teiksim, nav parāda, samaksā par apkuri uz priekšu, pēc tam nemaksājot, bet pēc Rīgas siltuma uzskaits viņiem ir būtiski, ka uz pieslēgšanas brīdi mājai ir nulle parāds. Tātad, ja jūs samaksājat avansā, jūs samaksājat par kādu, kas nav maksājis, un māja tiek pieslēgta. Kā godīgajiem maksātājiem ir jāmaksā par to, kas nav samaksājis? Dubultai labvēlībai no cilvēka, kas jābūt arī zināt. Tas nav, jūs nepareizi uztvērāt. Šajās aptaujas anketās tas viss ir izskaidrots. Tātad cilvēks, kuram nav parāda, kur Rīgas siltums nepieslēdz, dēļ tā, ka viņa kaimiņš nav samaksājis, samaksā avans rēķinu un pēc tam nākamo sezonas daļu par šo summu viņam ir mazāk jāmaksā. Viņš veic tā kā priekšmaksājumu par saviem nākotnes tēriņiem, bet tiek atrisināta problēma ar mājas parādu uz to brīdi. Un Rīgas siltums labvēlīgi pieslēdz māju parādu. Jā, un kā būs ar nākamo brīdi? Mēs ceram, ka līdz nākamajai apkurses sezonai mums izdosies beidzot izgrozīt šo normatīvo regulējumu, ko mēs ekonomikas ministrija solīja sākt risināt jau gadu atpakaļ. Pēdējie solījumi bija septembrī risināt, bet mēs redzam, ka par spīti augstākās tiesas senāta lēmumam, ka mājas kopībai un pārvaldniekam nav jāatbild par atsevišķu dzīvokļu īpašnieku parādiem, par spīti visam tam situācija uz priekšu nevirzās un risinājums netiek meklēts. Ko mēs prasīsim ekonomikas ministrijai arī? Jā, mēs arī esam vakar griezušies gan konkurences padomē, gan patērētāju tiesību aizsardzības centrā, gan ekonomikas ministrijā, gan pie Rīgas siltuma īpašniekiem risināt šo jautājumu, jo mēs redzam, ka tas ir klāja dominējošā stāvokļa izmantošana. Un raksturojot to situāciju, kāda pašlaik ir objektīva, cik daudz namiem vēl pašlaik apkuri nav? Kā es jums teicu, tādu parādu dēļ tie ir apmēram 530 ēkas Rīgā. Starp citu, pavisam. Jā, un kad viņiem tad pieslēgs? Vai nepieslēgs vispār šomēnes? Mēs paralēli šiem piedāvājām iedzīvotājiem pašiem iesaistīties jautājumu risināšanā. Mēs, protams, risinām šo jautājumu arī ar Rīgas domas vadību, ar mājokļu vides departaments un sociālo dienestu vadību. Jo tajā brīdī jau uznāk sals un uznāk barkas sals. Ceram šo jautājumu atrisināt. Kad? Atrast finansējumu. Kad? Līdz salam. Līdz kuram? Līdz salam. Līdz mīnus vienam vai līdz mīnus 10? Kā jūs gaidīsiet? Neprecizēšu. Žēl. Pavisam īsi vēl viens jautājums. Ziņās vairāk kārt stāstījām, ka Rīgas nama pārvaldnieks nodod parādu piedziņu firmu rokās, kas tiešām piedzen parādus. Tāpēc arī tika aicināti iedzīvotāji laikus nomaksāt, lai nebūtu šie parāda procenti. Pēc tam vēl jāmaksā. Kā jūs redzat, cik lielā mērā varētu uzlaboties rēķinu nomaksa nododot parādu? Man ir grūti prognozēt, cik rēķinu nomaksa varētu uzlaboties vēl vairāk, jo patreiz jau mēs esam ļoti intensificējuši. Es pieļauju, ka tas varētu vairāk attiekties uz veciem parādiem. Mums ir ļoti liels šis veco parādnieku portfels, tie ir apmēram 40 miljoni, ar kuriem ir jāstrādā. 40 miljoni eiro? Un no tiem 12 miljoni Rīgas siltuma parādu. Acīm redzot, gaidīsim salu ar cerību, ka līdz tam lietas sakārtot izdosies. Paldies, ka atnācāt šorīt pie mums. Paldies, Lielis. Rīgas nama pārvaldnieka vadītājs Ronalds Neimanis šeit pie mums. Protams, kā visā Latvijā arī šis apkurses cenu pieaugums ir jūtams, taču ir vietas, kā ir ziņots, kuros šis tarifs regulātājs ir samazinājies, vietas, kur tas ir palicis nemainīgs, vietas, kur tas ir būtiski kāpis, kā arī konkrētajā gadījumā par Rīgu runājam, kur diezgan liels arī apkurses parāds no iepriekšējās sezonas. Tiesa gan mazāks, kā pat sarunā uzzinājām, nekā citus gadus, iesākot apkurses sezonu, taču tik un tā, diemžēl, iedzīvotāji, kuri ir godprātīgi maksātāji, arī ir spiesti salt, gaidot kādu risinājumu, kad parādu dēļ nepieslēgtā apkura tiks pievienot. Un, protams, jāpiebilst, ka ja ir finansiālās grūtības, ja ir tiešām šo te visu gan cenu kāpuma dēļ, gan varbūt kādu darbu sarežģījumu dēļ,
nav jāgaida, ir tiešām jāvēršās pašvaldībā. Pašvaldībām ir daudz dažādas iespējas palīdzēt saviem iedzīvotājiem galu galā, tāpēc jau tās tur ir un tāpēc arī nodokļi.